ir parādīt jums mūsu izstrādāto standarta lietotni personāls. Šis būs tātad vizuāls analīzes rīks, ar kuru palīdzību ir iespējams pāraudzīt struktūra vienību darbinieku noslodzi un īstenot atalgojumu budžeta izpildes uzraudzību. Un lietotne satura rādītājs attiecībā uz personālu kopumā ir informācija par slodzēm, par vakantajām vietām, par atalgojumu izpildi, par noslogojumu. Un to mēs tālāk arī ejot cauri lietotnē apskatīsimies, es parādīšu. Tātad lietotnes mērķis ir analizēt ar personālu saistīto informāciju dažādos griezumos. Datu avots šīs lietotnes izveidē ir Horizon dati, papildināti ar flatfailiem jeb Excel datnēm tieši par plānoto atalgojuma izpildi. Tad šajā attēlā tad mēs redzam visas lapas, kas ir iekļautas lietotnē. Un ja mēs ejam cauri jau konkrēti pa lapām, tad lietotnes apraksta lapā, tad mums ir apraksts par to, kas ir šī lietotne. Varam pievienot tad informāciju par atbildīgo, kurš atbild par šo lietotni, kurš ir datu īpašnieks, kurš biznesa analītiķis, kā sazināties ar šiem cilvēkiem. Un, manuprāt, būtiskākā informācija šajā lapā ir pārlādēšanas laiks, ko vienmēr ir vērts ņemt vērā, analizēt datus, vismaz pastamies, kad pēdējo reizi dati ir pārlādēti, tad cik aktuāla ir šī informācija mūsu lietotnē. Un tālāk jau ir īsceļu pogas, mēs varam aizkļūt uz piekļuvēm, ja ir kaut kādas noteikti piekļuvas ierobežojumi, tad tas būs attēlos lapā piekļuves vai uz vārnīcu vai uz saistību lapu, vai arī sākt uzreiz analīzi. Iesim tālāk uz nākamo lapu, tad te ir piekļuvas datiem lapa, ja ir tāda īpaša noteikuma nosacījuma, tad tas šeit ir attēlots. Vārnīca. Vārnīcā ir iekļautas visas dimensijas un visi mērījumi, kas ir iekļauti konkrētajā lietotnē. Līdz ar to mēs varam atrast pilnīgi visas dimensijas un paskaidrojumu, tad kas zem šīs dimensijas ir apakšā. Vai arī mērījumiem, jau konkrētu formulu, kā šis konkrētais mērījums ir iegūts. Un tas ļauj jebkuram atverot lietotni, apskatīties arī kas zem katra mērījuma ir domāts un kā šis katrs mērījums ir rēķināts. Tad ir saistību lapa, tas ir tās starp dimensijām, parāda tās savstarpējās dimensiju saistības. Mēs varam paņemt, administrāciju, un tad redzēt šai dimensijai, kādas ir saistības ar citām dimensijām un kādas vērtības mēs varam atrast pie citām dimensijām uz šo pašu, tā kā jau divas dimensijas, un tad kā sašaurinās tas mūsu iespējamais datu loks un datu apjoms. Tā, augšā mēs redzam arī izvēlētos filtrus, filtrus noņemšu nost. Un tad mēs jau ejam tālāk pa lapām. Mums ir tāda darbinieku analīzes lapa, kurā ir informācija par darbinieku skaitiem, par darbinieku skaitu periodu sākumā, periodu beigās. Mums ir informācija par darbu uzsākušo skaitu, par darbu pārtraukušo skaitu, darbinieku mainību procentuāli, cik liela mums ir. Katrā lapas kreisajā malā ir filtru panelis, kurā mēs arī varam filtrēt un skatīties noteiktus gadus vai citus parametrus, kas mūs interesē, un izvēlot filtru, arī visa informācija lapā mainās atbilstoši mūsu izvēlei. Varam pielikt klāt, ka mums, piemēram, interesē otrā struktūra vienība, un tad arī attiecīgi visa informācija tālāk jau lapā un visā lietotnē ir atbilstoši šai mūsu izvēlētajiem parametriem un izvēlētajām dimensijām. Ņemšu struktūra vienība nost. Lapā ir arī tas saucamais konteineris, kurā ir vairākas cilnes, ja vairāki grafiki ielikti vienā vietā. Tad mums ir kopējais darbinieku skaits perioda sākumā, mums ir redzams arī darbinieku skaits perioda beigās, mums ir darbu uzsākušo skaits un darbu pārtraukušo skaits. Darbinieku skaiti perioda beigās mēs varam analizēt pa vecuma grupām, bet varam izvēlēties arī citus dimensijas,
Varam analizēt struktūru vienību griezumā, varam analizēt par nodarbināto grupām, par amata grupu, par NVD personāla grupām, par amata grupām un visas iespējamās dimensijas. Mēs viņus varam izvēlēties un tad skatīties šo informāciju, kas mums ir nepieciešama. Ja nepieciešams, varam arī izvēlēties, piemēram, šeit tikai māsas pēc amata grupas, un tālāk mums visa informācija lapā ir atbilstoši tikai par māsām. Tātad šeit, principā, jā, tātad pamata informācija par darbinieku skaiti, cik uzsāka darbu, cik pabeidza darbu, cik aizgāja prom, kāda ir šī mainība. Un arī tabulā tad mums ir attēlot tā pati informācija, kas grafikos, bet viņš ir tabulas formātā, un, ja nepieciešams, tad šo tabulu mēs varam arī izeksportēt kā tabulu, kā datus un izmantot citur, ja mums tas ir nepieciešams. Tad ir informācija arī par ārstniecības personu virsstundu skaitu un īpatsvaru, kāds īpatsvars no ārstniecības personām strādāja virsstundas. Varam redzēt šo informāciju tad pa gadiem un mēnešiem. Varam sašaurināt, teiksim, tikai pa 2 gadiem, ka mēs šo informāciju gribam redzēt. Un tad mums ir ārstniecības personu skaits, kurš strādāja virsstundas. Mums ir kopējais nostrādāto virsstundu skaits, mums ir vidējais virsstundu skaits uz ārstniecības personu un ārstniecības personu īpatsvars, kas strādāja virsstundas. Varam, teiksim, izvēlēties amata grupu, piemēram, tikai māsas, un tad skatīties visu informāciju par māsām attiecīgi. Par virsstundām visa šī informācija mums ir pieejama atbilstoši izvēlētajai amata grupai. Vai, ja mēs negribam pa amata grupām, mēs varam arī skatīties, piemēram, pa vecuma grupām vai pa ārstniecības personas kvalifikācijām vai pēc amata vietas nosaukuma. Mēs varam izvēlēties, jā, tad tāpatās ir informācija arī pa tabulas skatā un vēl detalizētā pārskatā jau par darbinieku vārdiem, uzvārdiem, amata grupām un struktūra vienību. Tā kā visa informācija ir pieejama. Un no šīs lapas varam aiziet arī uz detalizētu skatu, uz tabulas formātā, tātad, kur mums ir gan pa mēnešiem, gan pa gadu un ceturksni visa nepieciešamā informācija, tātad gan pa darbinieku skaitu, gan pa virsstundu skaitu. Kā arī šāda informācija mums ir pieejama tabulās. Mēs viņus varam, kā iepriekš minēju, eksportēt ārā un izmantot arī citur, ja tas ir nepieciešams. Nospiežot pogu, atgriezāmies darbinieku analīzē. Aiziešu atpakaļ uz virsstundu analīzi. Un varam tālāk turpināt. Te ir arī par slodžu analīze, kur mēs varam skatīties. Tad mums ir informācija par visām vakantajām slodzēm, par aizpildītajām slodzēm, par kopējo slodžu skaitu un par kopējo amata vietu skaitu perioda beigās. Un grafikos mēs tad arī redzam aizpildīto vakanto slodžu skaitu, sadalījumā gan pa NVD personāla grupām, gan pa nodarbināto grupām, gan pa amata grupām vai amata vietas nosaukumiem. Tā kā visa šī informācija mums ir pieejama un mēs varam atrast, cik mums ir vakantās vietas. Varam paņemt, piemēram, pēc NVD personāla grupām, paņemam ārstus, un tad mēs redzam, ka mums ir, teiksim, 6,72 vakantās slodzes ārstiem. Tāda aizpildīto slodžu skaita mums ir arī pa struktūra vienībām. Vakantās slodzes varam analizēt pa ceturkšņiem vai izvēlētos izceļ pogu un visu informāciju skatīties pa mēnešiem. Kā iespēja gan ceturkšņi, gan mēneši, kādā laika dimensijā mums šī informācija ir nepieciešama. Tāpat ir arī konteiners ar tabulām, kurām mums ir pa struktūra vienībām pieejama informācija gan par aizpildītajām slodzēm, gan vakantajām, gan arī mums ir detalizēts pārskats par profesijas tipu ārstniecības amata grupu. Mēs varam tālāk ietīt līdz administratīvai struktūra vienībai, līdz amata vietas nosaukumam, un pat līdz vārdam, uzvārdam ar šim konkrētajam darbiniekam, lai mēs zinātu, kāda viņam ir slodze.
Tad mums ir informācija arī par atalgojumu, kas ir liela daļa šīs lietotnes, tā kā pamatdomas. Tad mēs atalgojumu arī varam analizēt. Mums ir kopēja atalgojuma izpilde, mums ir informācija par pamatalgu, par piemaksām. Mēs aprēķinām vidējo pamatalgu, vidējās piemaksas. Kad visus šos 5 mērījumus mēs dažādos veidos attēlam arī vizuāli. Varam skatīties pa mēnešiem, varam skatīties pa ceturkšņiem, kā ir nepieciešams. Atalgojuma izpildi mēs varam vēl padziļinātāk, tā saucamajā drill down dimensijā paskatīties, paņemot pastāvīgās piemaksas. Mēs varam tikt tālāk līdz piemaksa par procentuāli par stundām. Mēs varam iet vēl dziļāk un tad dabūdam, ka tā proporcionāli, piemaks proporcionāli stundām un jeb arī, citu samaksas dokumentus arī var iet dziļāk un analizēt tad pamatalgas un mums ir informācija par pamatalgu, Tā kā tad mums ir izmaksātās algas un atalgojuma struktūra, kāda daļa ir pamatalga, kāda daļa ir piemaksas. To mēs arī varam redzēt gan pa amata grupām, gan pa struktūru vienībām, gan amata kvalifikācijas kategorijām, gan administratīvām struktūrām, respektīvi tām dimensijām, kādas jums ir nepieciešams, tad šī informācija šeit arī ir pieejama. Tāpat ir informācija par vidējām pamatalgām un vidējām piemaksām, un mēs tabulu skatā pat varam redzēt pēc tabelas numuriem, kāda katram darbiniekam ir bijusi izmaksāta vidējā pamatalga un kāda ir bijusi vidējā piemaksa. Plūsmas diagrammā tad mēs arī redzam atlīdzības veidus un kā viņas sadalās, un ja mēs paņemam, piemēram, prombūtni, mēs redzam, kā prombūtnes vēl sadalās par atvaļinājumiem, pa papildus atvaļinājumiem, un tā kā varam iet sīkāk. Un, ja mums interesē, viena struktūra vienība, tad mēs varam arī vienas struktūra vienības līmenī redzēt, kā sadalās šīs atlīdzības grupas. Un ir arī tabula par arī pivot tabula par, ka mēs redzam struktūra vienības, administratīvās struktūra vienības, amata vietas un tabeli un jau konkrētu vārdu uzvārdu, atlīdzības veidu un vēl EKK nosaukumu, un tad mēs konkrētas summas līdz konkrētu darbinieku līmenim, līdz visiem izmaksu atlīdzības veidiem mēs varam iziet un redzēt, kas konkrētiem darbiniekam ir samaksāts. Un tad tālāk mēs varam analizēt jau plānoto atalgojuma budžetu pret faktisko budžetu izpildi. Un, tad mums arī ir informācija par to, kāds bija plānotais budžets, kā mums ir reāli faktiskā izpilde. Mēs viņu redzam pa mēnešiem vai pa ceturkšņiem. Un EKK grupām, pa EKK kodiem mēs varam paskatīties, tad kā mums iet ar izpildi, ko mēs plānojam, ko mēs reāli faktiski izpildām un kāda ir izpilde pret plānu proporcionāli. Bet šajā lapā ir būtiski, kad ne tikai paņemam faktisko izpildu no Horizona, bet kad ir arī papildus flatfile, jeb Excel datne vai kāds cits datu avots, no kur mēs varam dabūt tad arī plānoto atlīdzības budžetu. Darbinieku noslogojumi arī no Horizona, tad mums ir plānotie noslogojums, gan plānotās stundas, gan plānotās svētku dienas, gan nakts stundas, gan plānotās virsstundas. Tā kā šeit arī ir plāns un fakts, un mēs varam salīdzināt, kā mums ir plānotās stundas, kādas mums ir bijušas faktiskās nostrādātās stundas, kā ir ar fakta nobīdi no grafika, kurš amata grupas plāno atbilstoši reālajiem faktiskajiem nodarbinātībai, kuri varbūt nē. Varam tāpat skatīties arī par struktūra vienībām,
kuras struktūra vienības precīzāk saplāno savus darbus un kuras varbūt ar kurām plānošana ir grūtāk. Tā kā to visu mums ļauj šī lietotne, šī lapa izpētīt un izanalizēt. Tad arī pa mēnešiem mēs redzam gan plānotās stundas, gan plānotās pret faktiskajām stundām. Un dažādos veidos un jau pat tabulā, pivot tabulā mēs pat līdz personas līmenim redzam, cik ir bijušas plānotās, cik faktiskās stundas un kādas ir šīs atšķirības starp plānu un faktu. Jā, tad te arī tā pati, principā tas pats aktuālo un plānoto stundu salīdzinājums, tikai ūdenskrituma diagrammā, kurā mēs redzam faktiskās stundas un plānotās, un kur veidojās šīs atšķirības starp faktu un plānu. Un mēs viņu varam skatīties amata grupu līmenī, amata vietām, vai par vārdiem, uzvārdiem pat un arī administratīvajām struktūra vienībām. Tāda iespēja ir, un šeit var, teiksim, piemēram, samazināt, mums interesē, piemēram, 2 administratīvās struktūra vienības, un mēs varam paskatīties jau konkrēti tikai šīs 2, kas tad ir bijis fakts, kas ir plānots, un tad kādas ir tās atšķirības, negatīvā atšķirība, kāda ir. Tad ir tāda apkopojuma lapa par vidējiem darbinieku rādītājiem, kas var labi noderēt dažādām prezentācijām, kurā ir pa gadiem informācija pa sadalījumā pa NVD grupām vidējās darba samaksas dinamika, ir arī vidējais darbinieku skaits, ir strādājošo ārstniecības personu skaits pa vecuma grupām, tad 25, 40, gadu 65 plus. Tad ir vidējais darbinieku skaits, tad pa NVD grupām grafikā, ja mēs noņemam gadus nost, tad mēs redzam arī darbinieku skaitu gada beigās, kāds mums ir bijis, un arī darbinieku mainību redzam pa gadiem, cik liela šī mainība ir bijusi. Un tas tādi KPI rādītāji, ko var izmantot prezentācijās, gan ar darbiniekiem, gan varbūt, ja jāparāda kaut kur uz āru. Un arī šeit mums tāpat strādā filtri, un mēs varam paņemt tikai ārstus, un tad redzēt vidējās darba samaksas ārstiem, gan arī vidējo darbinieku skaitu, un arī sadalījumā pār vecuma grupām un mainība. Līdz ar to arī šajās lapās visur ir šie filtri, un varam izvēlēties to, kas mums tajā brīdī ir nepieciešams. Detalizētu eksportu jau es rādīju, tātad no darbinieku analīzes mēs varējām iziet uz šo lapu un piekļūt šai informācijai. Un tad ir pielāgojuma atskaite, kuras mērķis ir principā atbildēt vēl uz tiem jautājumiem, uz kuriem varbūt neizdevās rast atbildes iepriekš. Jo šeit tā doma ir tāda, ka tā ir kā pivot tabula. Mums ir iekļauts visas lietotnē esošās dimensijas un visi lietotnē esošie mērījumi, un mēs varam likt tabulā to informāciju, kas mums doto brīdi ir nepieciešama. Es, piemēram, gribu ielikt amata grupas un gribu paskatīties, kāds mums ir darbinieku skaits pa šīm amata grupām. Gribu paskatīties aizpildītās slodzes esošajā gadā pret iepriekšējo gadu procentos. Respektīvi, varam likt tos mainīgos, kas mums uz to brīdi ir nepieciešams. Negribam vairs aizpildītās slodzes, ņemam nost un skatāmies, ka mums vajag, piemēram, šādu informāciju. Tāda ir šī lietotne, kas sniedz iespēju tad iegūt šo visu aptverošo informāciju par darbiniekiem. Un tad kādi būtu ieguvumi, izmantojot šo lietotni, tad visa informācija par darbiniekiem ir vienkopus un ātri iegūstama, mazinās ārstniecības iestādes slodzes un resursu patēriņš uz atstājušu sagatavošanu,
strukturēta datu uzkrāšana sniedz iespēju novērtēt, analizēt un pilnveidoties, un ir daudz plašākas analīzes iespējas, analizēt aktuālo informāciju un salīdzinot to ar vēsturisko. Tā kā paldies par šo, kad noskatījāties. Ja ir kādi papildus jautājumi, tad droši sazinieties ar mums, atbildēsim, un ja tāda mums ir šī lietotne šobrīd.